No šodienas aizsākas balsojums labākai Kurzemes biznesa idejai. Konkursam pieteiktie produkti ir visnotaļ atšķirīgi. To vidu ir gan pirmais paceļamais tilts Baltijā, gan gardais Vītolbergas siers, gan šūpuļdziesmas dziedošais miegalācis. Ventspils augsto tehnoloģiju parka sadarbībā ar Ideja House šādu Kurzemes produktu skati rīko jau otro gadu. Pagājušo gadu tika vērtēts Kurzemes dizains izstādē elementi. Otro reizi mēs esam saņēmuši ļoti lielu atsaucību no Kurzemes uzņēmējiem. Respektīvi, mūsu mērķis ir popularizēt Kurzemē ražotas produkts. Ja mēs pagājušajā reizi likām uzsvaru uz dizainiskiem produktiem, respektīvi, cik ļoti atšķirīgs produkts Kurzemē dizaineri var izstrādāt un par šiem dizaina produktiem varēja balsot jebkurš Latvijas iedzīvotājs, tad šobrīd mēs esam viņu pārveidojuši par Kurzemē ražotu produktu konkursu. Uzņēmums, kas balsošanas kampaņas laikā būs iegūjis vislabāko balsu skaitu, saņems arī organizatoru sarūpētu pārsteigumu balvu. Balsošana norisināsies arī dažādās Kurzemes pilsētās tirdzniecības centros Rimi līdz 17. Martam. Faktiski mūsu pamata auditorija ir biznesa inkubātora uzņēmumi ne tikai no Ventspils, bet arī no pārējām Kurzemes lielajām pilsētām. Tad Talsi, Kuldīga, Saldus un Liepāja. Visās šajās pilsētās ir biznesa inkubātori, kā mēs zinām. Katrā no šīm pilsētām būs praktiska izstāde ar šiem produktiem. Plakātu veidā gan, ja, kur būs iespēja ar šiem produktiem iepazīties, viņus aplūkot. Un jāteic lielu paldies arī vairākām Kurzemes pilsētu pašvaldībām, novadu pašvaldībām, kuras arī atbalsta šo pasākumu, jo arī viņi saprot, ka šī uzņēmuma produkti viņi ir jāpopularizē. Cilvēkiem jārāda, ka arī Latvijā ir veiksmīgi produkti, veiksmīgi stāsti, un mēs viņus ieraugam veikalā, mēs jau nezinām īsti, ka viņš ir tepatās aiz sienas pie mums arī uzrašots. Iespējams, ka Kurzemes produkts numur viens būs dziedošās rotaļlietas, ko sācis ražot uzņēmums Singing Toys. Tas ir uzņēmums, kas dibināts Ventspils biznesa inkubatorā, un idejas autori ir kuldīdzniece un nu jau krietnu laiku arī ventspilniece Benita Vāvera. Šis man pagaidām tāds kā hobijs, ja? Pēc darba un brīvdienas man paiet pie maniem lāčiem. Dziedošās rotaļlietas ir veids, kā mūzikas skolotāja Benita vēlas nākamajām paudzēm saglabāt šūpuļdziesmu vārdus un melodijas. Ļoti daudz pircējs ir vecmāmiņas, kas saviem mazbērniņiem. Vairākas rotaļlietas ir aizsūtītas uz ārzemēm. Ja? Ir Brisele, ir Anglija, Īrija. Ja, tur, kur ir ģimenītes aizbraukušas ar mazulīšiem, ja, bet tur pārsvarā vecmāmiņas tomēr sūta. Šobrīd tiek veidoti moduļi lietuviešu un igauņu valodās, bet pārdošanā jau ir lācis, kas dzied krievu tautas šūpuļdziesmas. Krievu dziesmiņas ir īsākas, ja, līdz ar to tur vairāk ir iekšā. Latviešiem tādā ziņā ir vairāk pantiņu un viņas ir garākas. Septiņas latviešu šūpuļdziesmas Benita ir iedziedājusi pati. Citās valodās viņa nemēģina, bērni nedrīkst brīnīties par akcentu. Dziesmas visās valodās skan 12 minūtes. Ideja ir ļoti sen tapusi, 2010. Gadā, manuprāt, jau. Un ilgs process bija pie prototipa izveides, jo man ir tā izdevība, ka man apkārt ir gudri elektronikas inženieri. Un tad es pie viņiem gāju un teicu, man ir tāda ideja, vai jūs varat uzlabot skaņu, lai viņa būtu patīkama mazulītim. Ja, jo ieejot veikalā un dzirdot, kādas ir elektroniskām kartiņām un rotaļlietām, man nepatīk. Bet kas tad lācītim vēderā? Izrādās, ka veiksmes pamatā ir Ventspils elektronikas fabrikā ražotais modulis. Vai tas dēniņu neapdraud, vai viņš te nevar kaut ko attaisīt? Nē, tāpēc viņš ir diezgan stingrs. Un ja kas tad modulītis ir iekšā tāds, kurš ir lielā gablā un ciet, kad bērns viņu nevar pats neatskrūvāt. Šis ir drošlāts. Jā. Latvijas mieglāts šobrīd bieži ceļo. Viņš aizbrauc kopā ar tiem, kas izbrauc no Latvijas. Viņš sev līdz ved tādas dziesmas kā Jāžūžu un velc pa līdz saldu miegu. Singing Toys ir tikai viens no produktiem, kas piedalās konkursā, Kurzeme ražo. Gonda Pūrniecīna, Žodziņš, Kurzemes televīzija.